Divas darba dienas un aizvadītās sestdienas rīts. Kopā 27 stundas 14. Saimai prasīja 2024. Gada valsts budžeta pieņemšana, kur kā prioritārie attīstības virzieni noteikti drošība, veselība un izglītība. Un ko tad nākamā gada valsts budžets iezīmē pašvaldībām un kāda būs to dzīvot spēja? Par to šorīt vairāk jautāsim Latvijas pašvaldību savienības priekšsēdētājiem Gintam Kamiņskim. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nedaudz vēl atgriežoties laikā pirms budžeta pieņemšanas brīdī, kad valdība to izstrādāja, tad iesniedz Saimā arī notika debats. Saimā kā vērtēt vispār iespēju iesaistīties gan sarunās ar koalīciju, gan finanšu ministriju, gan arī ar premjeri? Nu, vai ir bijušas kādas fundamentālas izmaiņas tajā, kā tas ir ierasti noticis citos gados, citās reizēs budžeta veidošanas laikā? Nā, nu jāsaka, ka viens gads un divi budžeti, jo arī šā gada sākumā mēs pieņēmām 2023. Gada budžetu, un nu jau pēc valdības maiņas tempā nākamā gada budžets. Un, protams, arī mēs ar sociālajiem partneriem, ar saviem piecinieku, ar lielisko piecinieku, mēs esam runājuši, ka faktiski jābūt skatam šobrīd jau uz priekšu. Un jāskatās, lai nākamā gada budžets tiešām tiktu strādāts un iesaistīti gan sociālie, gan sadarbības partneri no gada sākuma. Un arī tad varbūt būs vairāk ar iespēju izteikties, ieklausīties un pieņemt atbilstošāku kāds budžetu. Tad ir tas skats uz priekšu vismaz nākamajā gadā, ko redz pašvaldības? Nu, varbūt sākam ar tiem labajiem piemēriem, kas tad būs iegūms pašvaldībām? Cerams, ka tāda ir. Es sāku domāt, jā, līdzi ir labie piemēri, jo pirmais teikums, kas man nāca uzreiz prātā, kad nevis labais, bet nākamais gads būs smags. Un pirmkārt jāsaka nevelti. Arī šajā studijā man ir nācies vairākas reizes un daudz biežāk faktiski nekā citus gadus runāt par budžetu, par problēmām, par to, kā tad pašvaldībām būs jāstrādā 2024. Gadā. Un jāsaka, ka, protams, nav jau tā, ka tikai rudens periods bija darbs pie budžeta. Darbs pie budžeta no vienas puses ar nozaru ministrijām sākās pavasarī, ka tiek pieņemts vai rasti risinājumi daudziem jautājumiem ar atsevišķām nozaru ministrijām un uz budžetu vai sarunām ar finanšu ministriju un uz valdību jau aiziet pēc būtības neatrisinātie jautājumi. Tā labā ziņa varbūt ir tā, ka no vienas puses jautājums ir neatrisināts kaut vai par autoceļiem, par pašvaldību autoceļu finansējumu, bet ir uzdots satieksmes ministram līdz nākamā gada, manuprāt, 1. Maijam, nākt ar ziņojumu valdībā un parādīt, kā tad šis finansējums tiks virzīts jau 2025. Gadā. Tieši šādā pašā veidā ir faktiski ministrijām, kur varbūt nav dot ar izsinājumu, tā skaitā tieslietu ministrijai attiecībā uz kadastru, arī nākt ar ziņojumu rast risinājumu. Tas tomēr ir virziens, tas nav palikt uz vietas. No otras puses, tiešām sarežģīts gads, jo samazinot pašvaldību budžetu tajā laikā, kad par 5% samazināja iedzīvotāju ienākumu nodokli pašvaldību pusē, nu, tās sekas ir atnākušas uz 2024. Gada budžetu. Ne tikai inflācija, bet, manuprāt, ļoti liels sloks ir tur, kur pašvaldībām jāstrādā pie lēmumiem, kas nav atkarīgi no pašvaldības, kaut vai minimāla alga. Protams, ka vajadzīgi, protams, kad ir jāceļ 700 eiro visiem, bet pašvaldībās ļoti daudz arī darbinieki strādā uz minimālo algu. Un nedrīkst tikai minimālo algu vien pacelt, ir arī tiem pārējiem nedaudz kaut šai skalai tomēr jāceļās, jo lēmumu pieņēmējiem ir jābūt tomēr nu, nedaudz vairāk atalgotiem vai atbilstoši atalgotiem nekā varbūt vienkāršā darītājiem, kurām nav šis lēmums jāpieņem. Šeit arī, kā mēs zinām, ir 34 miljoni, kas atstās ieteikumi uz pašvaldību budžetiem. Protams, iedzīvotā ienākuma nodoklis 14 miljoni atnāks atpakaļ, bet 20 miljoni paliek. Latgales pašvaldības, kas šogad ir pieminētas, es manuprāt, katrā raidījumā Krāslava, Rēzeknes, Novads, Preiļi, Novads, ne tikai Latgale, Kuldīga, Talsi, Valka, tās ir pašvaldības, kur šī viskritiskākā situācija, kā mēs teicām,
17 pašvaldībām vairāk kā 10 miljonus, kur mēs gribējām, kas varbūt ir vajadzīgs. Mm-hmm. Jā, mēs arī zinām, tika pirms tam daudz runāts par to, ka pašvaldības iespējams pat nespēs veikt savas pamat funkcijas, nu tur 7 miljoni tika atrasti, protams, ar to ir krietni par maz. Kā jūs teiktu par tām pamat funkcijām, nu droši vien tā vispār it kā visiem ir skaidrs, bet tajā pašā laikā nu varbūt ieskicējiet jā, to reālo situāciju, kādā no tām pašvaldībām, ko tas nozīmē nespēt veikt pamat funkcijas. Kas ir tas, nu Kā iedzīvotāji to varētu sajust, ja tiešām līdz tam nonāks? Mēs valstī vienmēr esam paļāvušies uz pašvaldībām. Un mēs tā vai savādāk zemapziņā saprotam, ja būs kādas problēmas, tad gan jau pašvaldības tiks galā, gan jau pašvaldības to atrisinās. Vienmēr tā ir bijis. Un es esmu pārliecināts, kad ir nākošais gads tā būs. Bet tas, kad šobrīd šie divi mēneši pēc valsts budžeta pieņemšanas pašvaldībām ir jāatrod, kā šo risinājumu rast, Un šeit būs dažādi risinājumi. Ja tas būtu pirmo reizi pēc krituma, pēc finansējuma samazinājuma, jā, tad var meklēt un darbiniekus atlaist, lai gan, manuprāt, nav laba ziņa, kad arī šobrīd iet runa par štatu samazināšanu. Jo tas jau ir noticis pēdējo 3 gadu laikā. Ir izvērtējums noticis, piemēram, tāpat Smiltene ir vērtējusi savus darbiniekus, un sapratus, ka varbūt vienā vietā jā, ir iespēja samazināt, bet tai pašā laikā ir vietas, kur ir jāpalielina. Lai nerastu šo slogu, mēs runājām un aicinājām arī atlikt par policiju, par pašvaldības policijas spēkā stāšanos kārtību. Kā mēs dzirdējam svētdienas sižetā, valsts policijai pietrūks naudas. Tad vēl jo vairāk, nu tad nevar šo problēmu pārlikt vienkārši uz pašvaldību vai daļu uz pašvaldību. Šeit ir jābūt... Tā skaitā auditam varbūt, kas ir vispārējā drošības sistēmā, un tad saprast, vai ir vajadzīgas, nav vajadzīgas divas pašvaldības, divas policijas valstī. Jo pašvaldība jau arī toreiz nāca palīgā valstī nodrošināt sabiedrisko kārtību. Būtībā tā bija valsts nespēja, un pašvaldība šobrīd to dara. Tas nozīmē, ja risinājumi netiks atrasti, tas nozīmē, ka nākamā gada otrajā pusē visticamāk, ka būs līdzīga situācija, kad pašvaldības signalizēs par to, ka ir kritiska situācija un nepietiek līdzekļi pamatfunkciju veikšanai. Tā kā bija šogad, teiksim, ja, kad sāka ziņot par to, ka tur 19 bija viskritiskākajā situācijā. Tas nebūtu labi, ja otrā puse būtu, jo budžets ir jāsaplāno veselu gadu garumā. Tāda situācija var būt, ja netiek rasti risinājumi. Jā, ja nāks negaidīti, varbūt kaut kāda negaidīta pavērsiena, es nezinu, kas notiek ar inflāciju, ar ģeopolitisko situāciju, protams, tas mūs var ietekmēt nu, pilnīgi savādāk. Vienlaicīgi ir arī vēl viena no vienošanām ir, ka jāstrādā ir pie pašvaldību finanšu izlīdzināšanas. Un tas arī ir jautājums, kā tad nodrošināt, lai nebūtu katru gadu jānāk, katru gadu faktiski runāt par vienām tām pašām problēmām, runāt, kur pietrūkst līdzekļi, jā, tad kaut kas beigās tiek atrasts, droši vien arī nepietiekoši. Jo tu finanšu ministrs Arvils Ašredins saka, nu tās diskusijas par šo pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondu mehānismu jāpabeidz, nu jau tūlīt faktiski nākamā gada pirmajā pusē, kas būs tas, nu pašvaldību piedāvājums šajā jautājumā, kas tad tur tajā mehānismā ir jāpamaina? Pašvaldības ir dažādas, un arī finansējums ir dažāds. Pamazām visa izlīdzināšana ir pārvērtusies tāda, tā kā, mēs saku, pašpalīdzības kase, jo pašvaldība to savu naudu sadala iekšēji, un valsts līdzdalība šajā izlīdzināšanā kļūst arvien mazāk. Salīdzinoši ar pagājušo gadu samazinājies par 45 miljoniem. Izlīdzināšana, kas ir valsts daļa. Būtībā, ja valsts pieņem kādus lēmumus, kas attiecās uz pašvaldībām, ir nepieciešams nodrošināt šis finansējums. Mēs no vienas puses apzināmies arī, ka Rīgai nauda ir vajadzīga, protams, kā galvaspilsētai. Bet tai pašā brīdī reģiona attīstība, kā mēs zinām, viena no pēdējām vietām Eiropas Savienībā reģionāla atšķirība ziņā Latvija ir. Tātad arī šeit ir vajadzīga nauda, jo visā valsts teritorijā dzīvo iedzīvotāji, Un katram iedzīvotājam, kurš dzīvo, ir jābūt, katrs cilvēks mums ir svarīgs. Mums ar šādu attieksmi jādzīvo, un arī pašvaldības šajā laikā, es domāju, atbildīgi pie visas. Vai arī pašvaldības ir dažādas, nozīmē, ka būs tāds vienots tomēr piedāvājums no pašvaldību puses, ko tad mainīt šajā mehānismā? Arī no pašvaldību puses, tas nav vienkārši process, pilnīgi pareizi jūs sakat, ka tas nav vienkārši, jo saņēmējs kaut vai... Pierīgā, kur šodien ir kādi 14 vai 17% salīdzinoši vairāk ar pagājušo gadu finansējums. Un arī šeit, ja mēs zinām, ka Ādažos vidusskola ir piepildīta jau par 131%, tātad līdzekļi ir vajadzīgi.
Tad Krāslavā, kur ir šie minimālais pieaugums, kur sākumā vispār nebija plānots praktiski nekāds pieaugums, tad arī šeit ir vajadzīgs, jo pretējā gadījumā nu, mēs nedrīkstam vienu daļu teritorijas atbrīvot. Te ir jābūt pilnīgi skaidram redzējumam, kā visā teritorijā šie līdzekļi nosēžās. Bez valsts līdzdalības mēs noteikti to nespēsim izdarīt. Jā, nu gribētos, protams, novēlēt, lai tad nākamajā etapā tik tiešām tie jūsu priekšlikumi tiek laikus uzklausīti, sadzirdēti un lai tas ir vairāk tāds dialogs par to, kā jo to visu veidot. Citādāk tā aina būs ļoti beidīga, ja sanāk nākamgad. Jā, jo, nu, acīm redzot, mums ir, ja ne savādāk, ja varbūt iepriekš tas redzējums bija valstī un tas sajūta, ka valsts var visu noteikt, arī tas, kas uz vietām notiek. Tad varbūt šī sistēma ir jāpamaina un beidzot jāatgriešās, ka tas pamats ir šī pašvaldība, tas pamats ir, kas vistuvāk atrodas iedzīvotājiem un būvēt šo pamatu varbūt arī sākot ar nākošo, aiznākošo gadu no apakšas. Dot lielāks pilnvars vienmēr sakot. Tā skaitā. Lielskajiem pieciniekiem arī ir daudz darba. Paldies par sarunu. Paldies, teiksim darbos.